šodien būs kā dāvana jubilārijam 25. Gados. Oh! Annas dārzā! Nu, tad sveiciet jubilāram, vai ne? No manis vēlreiz, un aiziet, viņš jau man stāstīja, ka es vēl spēris un nokritis, vai ne? Man spērien. Ir gadījies. Bet nu nebija tā, ka baigi sasities, ne? Aķīlā ģogā, jums visaldā, kā mēs tu palikti, vienā Viena parti ziema sālā aizmirstā. Jā! Jā, Zandis Kievs! Šodien ir pie jums! Es domāju, ka visi ir gāras aplausas Sālim par koncertu lūdzu. Pulcēsimies lūdzu visus kopildar māksliniekus.